Šodien mēs atklājam ar Eiropas Savienības finansējumu atbalstītu elektrouzlādes punktu Ventspilī. Šeit ir tikai daži no kopā vairākiem desmitiem punktu, kas tiks atklāti Ventspilī, un vairākiem simtiem, kas tiks atklāti visā Latvijā. Ir jābūt vīzijai, jābūt redzējumam, ir jābūt tam, kā mēs tad uz priekšu dzīvosim. Tas, ko šobrīd mēs redzam, ir bijis būtisks elektromobīļu pieaugums valstī kopumā, un tas nozīmē, ka infrastruktūrai un īpaši publiski pieejama infrastruktūrai ir jābūt. Mēs, protams, ļoti gribam šo sadarbību turpināt. Ir skaidrs, ka šādas uzlādes stacijas nevar būt par daudz. Pašlaik ir pabeigtas kopā pilsētā 14 šādas stacijas un 10 ir progresā. Es gribētu teikt, ka tas sasniedzamais apjoms, ar ko mums ir paredzēts projektā tik galā, viņš tagad tikai vērsies vaļā. Un ja šobrīd šīs ir pirmās sešas, tad šogad mums vēl ir dažādās attīstības stadijās vēl vairāk simti objektu, ko mēs šobrīd gan izbūvējam, gan slēdzam līgumus, gan konkursējam. Tā kā lietas ies tikai uz labo pusi. Un tā svarīga lieta ir tā, ka Latvenergo ir Baltija lielākais zaļas enerģijas ražotājs. Mēs esam tie, kuri nodrošinām zaļu elektrību arī šiem projektiem, arī pie transporta sistēmā. Tas nozīmē, ka mēs mazinām fosilā kurināmu izmantošanu un nodrošinām Latvijas neatkarību un importu samazinājumu. Tad šodien es teiktu, ka mēs no agrīnās ieviešanas pārējām pie pirmās masu lietošanas. Jo arvien vairāk mēs redzam arī sabiedrībā pēc saviem pētījumiem, ka cilvēks skaits, kas jau reāli domā par elektro automašīnu, tuvojās ap 15%. Jūs varat uzlādi veikt ne tikai šeit publiskajā stācijā, jūs to varat darīt mājās. Ja īpaši, ja jums ir privāta māja, uzliekat saules paneļus, pieslēdzoties biežas cenai, lādējiet pa nakti, un reāli var būt situācijas, ka jūs uzlādes cena par kilovatu ir tuvu nulei, ja jūs nedaudz plānojat, kad jūs veicat šīs uzlādes. Nedaudz. Ja mēs skatāmies no tā, ko mēs varam ietekmēt, pamainot paradumus, tad atšķirībā no benzīna automašīnas jūs šeit reāli varat ietekmēt, cik maksā jūs kilovats.